Eduards Emsis, Latvijas U21 futbola izlases spēlētājs, pēc piedzīvotā zaudējuma Anglijas izlasē šeit Bormutā. Nu, Eduard, pirmām kārtām, kādi uz doto brīdi ir secinājumi, ko treneris pēc spēles teica ģērbtuvē un kā tu pats raksturo šodien spēli? Nu, galvenais, laikam, uzdevums bija sāktās 25-30 minūtes tiešām 200%, lai neielaist vārds un cīnīties mums par pozitīvu rezultātu, kas būtu neizšķirts vai uzvar, bet ņemžēl tas neizdevās. Bet, nu, treneris, protams, pateica, ka atdevām visu spēkus, to arī viņš redzēja. Un, nu, diemžēl meistarība un kaut kāds, es nezinu, individuālā meistarība arī izšķirta beigās to rezultātu. Kas bija zināms par Anglijas izlase pirms brauciena uz Bormutu un vai tas, kam jūs gatavojāties, arī parādījās laukumā, vai bija redzams tas pārsvars, kāds viņiem ir uz doto brīdi, viņi kā nekā ir pasaules kausa ieguvēji? Jā, nu mēs zinājām, kad kāds no viņiem jau ir aizvadījis dažas spēles pat Premjerlīgā, Championshipā, bieži iziet uz maiņu un mēs zinājām, ka viņi pieraduši pie šādiem apstākļiem, pie šāda stadiona un cilvēku skaita tajā un tie cita ātruma, un varbūt mums tomēr pietrūkt tā kaut kā nedaudz mierīgāk nospēlēt tās pirmās minūtes un nesasteigt to spēli, ko tieši Angļi arī darīja, un viņi vienkārši bija kaut kādā ziņā vienkārši vairāk pārliecināti par savām spējām, un tas arī izšķirs to spēli. Ko tu var teikt par zaudētajiem vārtiem, ko jūs ar spēlētājiem pārrunājāt, kas bija par tiem izšķirošiem faktoriem, kāpēc viņiem izdevās gūt pirmos vārtus, otros, trešos, un vai arī šajā brīdī, kad tika ielaist vārti, kādas domas bija galvā komandai, vai bija iespēja atspēlēties? Nu, pirmie vārti bija uzskat, ka individuālā meistarība, man liekas, uzbrucējis vienkārši pagājis centru un ar lielu sitienu trāpīja devītniekā. Otrie un trešie vārti bija nu, mūsu pašu kļūdas. Pie otriem vārtiem mēs jau centāmies kontrolēt bumu un spēlēt futbolu, bet atkal neliela kļūda un vārti. Un, jā, un trešie arī bija tāda kļūda. Un kā tu varētu raksturot pats savu spēli šodien? Jā? Vai esi apmierināts, skaidrs ar zaudējumus, bet nu, teiksim, kā tu pats vērtē, kas bija tas, kas izdevās un kur varēja vēl pielikt? Nu, pats centos varbūt nebaidīties pieturēt bumbu, un, kas varbūt arī dažu brīdi izdevās. Bija tādas nelielas kļūdas arī piespēlēs, kad varbūt nedaudz sasteidzu vai arī neprecizitāte, bet nu, galvenais bija censties spēlēt futbolu un nesacelt nekādu paniku un būt mierīgam laukumā. Ko tu var pateikt par atmosfēru stadionā? Nu, Latvijā spēlējot nesanāk, droši vien redzēt tik daudz skatītājus spēlēt pie mākslīga apgaismojuma, kad vēl pilns tribīnes pretinieku komandai. Ja? Vai tas bija jūtams laukumā, kad devies? Jā, jau iesaldoties tas bija jūtams, kad ir lieliska atmosfēra un fani tiešām atbalsta arī. Arī ne tikai Angļus, arī mūsu, un tiešām ir lieliski spēlēt šādos stadionos. Nu, varbūt noslēgumā, ko mums ir jāņem, kāda mācība no šīs spēles, kādi ir galvenais secinājumi, ko puišiem tagad jāpārdomā galvā, jo izlases nometne līdz ar šo noslēdzas, priekšā atkal spēle izbraukumā ar Nīderlandu, un pēc tam Skotija mājās, nu, viegli pretinieki pretī jums nenāk. Kas ir galvenais, kas tagad ir jāizdara tuvākajos tieši nedēļās dienās, lai sagatavotos nākamajām spēlēm? Es domāju, ka nevajag nokārt galvu, un mēs arī redzējām, jā, varbūt rezultāts bija 0-2, 0-3, un tam mums vairāk bija brīvs zonas, kur pieturēt bumbu, bet mēs redzējām to, ka mēs varam spēlēt arī konvencionālu futbolu, arī pie tā paša 0-0, varbūt nedaudz pazaudējām galvu, kad sākām nedaudz, padaudz visu bumbas priekšu, tā kā varam spēlēt, un jāgatavojas tāpat kā uz katru spēli, to pašu mēs redzējām pret Ukraini, ka varam spēlēt uz pozitīvu rezultātu. Lielas paldies un veiksmi atkal kluba rindās. Paldies.